Krievijas un Ukrainas karaspēku starpā pat labā norit gan taktiska, gan tehnoloģiska sacensība. Abas puses pastāvīgi eksperimentē un adaptē savus tālos triecienus, modernizē pretgaisa aizsardzību. Tā secinājas ASV Kara studiju institūts. Tiek uzsvērts tā, kā Krievija cenšas adaptēties Ukrainas gaisa vairoga iespējām. Valsts aizsardzībā ir izšķirīga nozīme rietumu pretgaisa aizsardzības sistēmu un raķešu piegādēm. Un šorīt uz interviju mums pievienojas Nacionālās aizsardzības akadēmijas Drošības un stratēģiskās pētniecības centra direktors Toms Rostoks. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, vairāk kārt jau mēs esam šodien paspējuši piebilst to, ka Ukrainas prezidents šonedēļ tātad ir vizītē Baltijas valstīs, šodien arī būs pie mums Rīgā. Mēs esam vieni no ciešākajiem Ukrainas sabiedrotajiem, un te gribētu jums jautāt, kāds ir jūsu redzējums par šīs vizītes galvenajiem mērķiem? Nu, šīs vizītes mērķi ir dažādi. Viens ir tas, ka tā ir pateicības vizīte, jo mēs zināmā mērā ticējām Ukrainai tad, kad daudz citi neticēja. Arī karam uzsākoties, manuprāt, Rinkevičs kungs atradās Ukrainā to brīdi. Līdz ar to tā būs tāda interesanta atkal redzēšanās. Bet šobrīd, protams, ka Ukraina ir valsts, kur karo. Līdz ar to ir nepieciešama palīdzība. Un ir ļoti daudz jautājumu, kas notiek vienlaikus. Tātad Ukraina vēlas iestāties NATO, Ukraina vēlas iestāties Eiropas Savienībā, tur ir stāsts par iestāšanās sarunām, Ukrainai ir vajadzīga militārā palīdzība un daudz kas cits. Līdz ar to viena daļa no šīs vizītes būs arī sarunas par to, ko Baltijas valsts varētu Ukrainas labā darīt arī turpmāk. Un ja mēs paskatāmies uz to, kas ir ticis paziņots Lietuvā, tad tā ir palīdzības pakete, kā jau jūs arī iepriekš minējāt. Es pagaidām precīzi nezinu, kāda varētu būt Latvijas palīdzības pakete, bet Igaunija ir paziņojusi, ka tie varētu būt kādi 0,25% no iekšzemes koprodukta. Lietuvā tie bija 200 miljoni eiro palīdzības pakete šādā vērtībā. Es domāju, ka mums arī būs kaut kas līdzīgs. Jā, to mēs dienas gaitā uzzināsim precīzāk, bet tur tā palīdzība, runājam par rietumiem, tur tāds plašāks jautājums, jo skaidrs, ka tur tā palīdzība joprojām karājas gaisā. Cik, teiksim, vienota būs februāra sākumā, kad atkal Eiropā par to lems, jo, zinām, Ungārija uzlika veto iepriekš? Lielākā daļa Eiropas Savienības NATO dalību valstu ir gatavs Ukrainai sniegt palīdzību, un jautājums šobrīd ir par to, kā to izdarīt. Mans viedoklis ir tāds, ka Ukraina saņems palīdzību, jautājums ir par apjomu un jautājums ir par formālo veidu, kā tā palīdzība tiks nodrošināta. Protams, ka liela uzmanība ir pievērsta Amerikas Savienotajām valstīm, jo, protams, ka Eiropas valsts sniedz lielu militāro palīdzību, bet tur ir šis ekonomiskās palīdzības aspekts, bet Ukrainas iespējas turpināt šo karu un turēties pretī Krievijas agresijai ir tieši atkarīgs no ASV sniegtās militārās palīdzības. Un pievēršoties arī tiem notikumiem frontē, kā jūs raksturot šī brīža Krievijas taktiku, jo, skaidrs, ka svētku laikā arī jaunā gada sākumā bija ļoti daudz triecienu Ukrainas lielākajām pilsētām, iet bojā cilvēki, tiek iznīcināta infrastruktūra, un cik intensīvi, jūsuprāt, Krievija turpinās uzbrukt arī tuvākajās dienās, nedēļās? Es domāju, ka Krievija turpinās uzbrukt. Tur jau nav runa par vienu vai diviem vai trijiem raķešu triecieniem vai dronu triecieniem, bet tā ir sistemātiska pieeja, cenšoties iztukšot Ukrainas šos pretgaisa aizsardzības raķešu krājumus. Protams, ja mēs nonākam tādā situācijā, kad Ukraina veiksmīgi notriec tās Krievijas palaistās raķetes, bet kādā brīdī tie pretgaisa aizsardzības krājumi izbeidzas, tad katra nākamā raķeta jau trāpa mērķī, un tas tad ir diezgan skumji. Līdz ar to tā ir tāda cīņa par to, kuram tad būs lielāks tas Krievijai uzbrukuma potenciāls vai Ukrainai aizsardzības potenciāls. Ko tam visam piešķir fakts, ka marta vidū gaidāmas Krievijas prezidenta vēlēšanas? Tur būtu vajadzīga kāda uzvariņa Krievijas pusē. Es domāju, ka, protams, Krievijai šie lielie kara mērķi visticamāk, kas saglabājas tādi, es neteiktu, ka nemainīgi, bet diezgan ambiciozi, bet tuvāko pāris mēnešu laikā mēs varētu sagaidīt, ka Krievijas esošais prezidents Putins, tad viņš jau gribēs, lai Krievijas iedzīvotāji dodas uz vēlēšanu iecirkņiem situācijā, kad Krievija ir guvusi kādu uzvaru. Kā jūs teiktu, kāds pat labi ir Ukrainas spēku apjoms, lai varētu to aizstāvēties? Jo jūs jau arī minējāt, ka ir vienā mirklī arī beigsies tās aizstāvēšanās iespējas, bet jautājums uzreiz arī, varbūt, cik reāli, ka Ukraina aicinās arī ārzemēs dzīvojošos ukraiņus atgriezties? Tas ir smags jautājums. Jā, tā armija, ar kuru Ukraina uzsāk šo karu, tās armijas tikpat kā vairs nav. Krievijas pusē ir pilnīgi tas pats. Un Ukrainas pusē ir šie sāpīgie jautājumi par jaunāku cilvēku iesaistīšanu karošanā. Tie ir smagi lēmumi. Protams, Ukraina arī vēlētos, lai ārzemēs dzīvojošie ukraiņi atgrieztos, bet pašreizajā situācijā man grūti spriest, cik liela atsaucība būs no ukraiņu puses. Līdz ar to tie ir personāla sastāvi jautājumi. Tad šīs pretgaisa aizsardzības sistēmas, tās ir dārgas tiešām, un Rietumvalsts sniegtā palīdzība ir mērām miljārdos, pat 10 miljārdu gada griezumā, bet vai Rietumvalsts spēs piegādāt pietiekami daudz, vai finansiālai līdzekļi, kas ir atvēlēti, vai tie būs pietiekami lieli. Tur ir stāsts arī par artilērijas šāviņu pietiekamību, artilērijas sistēmu pietiekamību. Un tas, ko arī Baltijas valsts, piemēram, dara Ukrainas labā, ir karavīru apmācība, kas ir ļoti, ļoti svarīga, jo bieži vien mēs ļoti fokusējamies tieši uz šīm materiālajām lietām, bet tās iemaņas, kuras karavīri iegūst apmācības laikā, tās viņiem palīdz labāk izdzīvot frontes līnijā. Tajā pašā laikā aktuāls, protams, jautājums, kā stiprināt drošību pašu mājās, Latvijā, arī reģionā kopumā. Šī ziņa, ka Zviedrija plāno uz Latviju nosūtīt bataljonu lielumu kontingentu NATO kaujas grupas sabiedroto spēku sastāvā, kādu signālu tā raid, pie tam vēl ņemot vērā to, ka Zviedrija vispār vēl nav uzņemta NATO aliansēm? Jā, runas par šo iespējamo Zviedrijas lēmumu bija jau 2003. gada gaitā. No Latvijas viedokļa raugoties, tas ir visnotaļ pozitīvi. Ir neliels pārsteigums, ka Zviedrija ir izplatījusi šo paziņojumu vēl pirms viņi ir iestājušies NATO. Bet, protams, viņi cer uz to, ka viņi paziņo šobrīd, bet uz brīdi, kad tie karavīri ieradīsies, tad Zviedrija jau varētu būt NATO. Bet vienlaikus arī nevar nepamanīt to, ka mūsu NATO sabiedrotiem ir diezgan grūti faktiski nodrošināt tādu apjomīgu militāro klātbūtni Latvijā. Tas tiešām nav vienkārši ne Kanādai, ne Zviedrijai, ne arī kādai citai valstī, ja? Jo ir jānodrošina palīdzību Ukrainai, ir jānodrošina atbalsts arī Baltijas valstīm, un karavīru iespējams nav nemaz tik daudz, un arī bruņojumu krājumu jau liela daļa ir iztērēta Ukrainā. Tā kā šeit arī ir daudz lietas, kas ir pārdomājams mūsu sabiedrotajiem. Un par Zviedriju arī runājot, kad jūs prāt varētu Zviedriju uzņemt NATO, jo vēl zināms, ka nepieciešams saņemt Turcijas un arī Ungārijas piekrišanu? Tas ir neprognozējami, jo, piemēram, pagājušā gada jūlijā, tad, kad Turcija paziņoja, ka nav īsti vairs iebildumu Zviedrijas dalībai NATO, tad tika prognozēts, ka balsojums parlamentā varētu notikt oktobrī vai varbūt novembrī. Tagad jau ir janvāris, un līdz ar to ir tiešām grūti prognozēt, kad tas varētu notikt.